Kia Sportage. Viedām ierīcēm pārbagāts. Labdien, pirmdienas rīts, kā vienmēr, raidījums ārstcilvēja. Tas ir tas raidījums, kur ārsts jums stāsta patiesību. Tas ir raidījums, kurā mēs godīgi un atklāti runājam par ļoti smagām slimībām, to diagnostiku, ārstēšanu, profilaksu un rehabilitāciju. Es jums visiem iesaku, lasiet žurnālu ārstcilvēja. Tas ir žurnāls, kurā ārsts jums stāsta patiesību. Šis žurnāls iznāk katru mēnesi šoreiz. Uz vāku vai vāku modelis ir neiroķirurgs, dakteris Renārs Putniņš. Viņš stāst par to, kas ir saistīts ar neiroķirurgisko patoloģiju. Un ļoti daudz citi interesanti kolēģi. Katru dienu pulkstens pus 12. Klausieties labas padomas Latvijas Radio 2. To dod jums ārstu biedrību. Un vēl ir šis portāls. Portāls ārsts.lv. Tas ir tas portāls, kurā ārsts jums stāst patiesību. Tā patiesība ir dažreiz ļoti sāpīga, tā patiesība dažreiz ir cerīga. Un šie divi vārdu apvienojums parasti mums ir tad, kad mēs runājam par vēzi. Un mēs šodien esam aicinājuši uz šo studiju divus guru par onkoloģiju. Tā pirmkārt ir onkoloģi ķīmijterapeiti manā uztvarē ķīmijterapijas guru Signe Plāte. Es katrā ziņā viņai neticam uzticos tad, kad viņi runā par ķīmijterapiju. Man liekas, viņi ir staigājuši enciklopēdiju pa visu onkoloģijas slimību ārstēšanu. Un profesors, Latvijas universitātes profesors, Austrum klīniskās slimnīcas patoloģijas centra virsārs Sergejs Isājevs. Sveiki, profesor! Labdien! Un mēs runāsim uzreiz par personalizētu medicīnu vēža ārstēšanā. Tad par to, kā mēs attīstamies, uz kurien mēs ejam. Un es uzreiz Signei lūkšu komentē, kas ir personalizēta medicīna šodien un uz kurien mēs dodamies vēža ārstēšanā. Labdien vēlreiz! Es gribētu sākt tur, kur Apiņu kungs tieši bija, un teikt, ka mēs esam tāda ļoti cerīga etapa priekšā, ka pacienti var saņemt terapiju, kas ir atbilstoša konkrēti katram pacientam. Un personalizēta medicīna patiesībā nozīmē, ka pareizais pacients saņem pareizās zāles, pareizā mirklī. Pareizā devā, protams, arī, bet arī pareizās zāles tieši sev. Un tādēļ tas ir tāds process, kas ir no diviem aspektiem. Lai būtu patiesi personalizēta medicīna, ir jābūt šīm izanalizētam pacienta aspektam, bet tā kā šodien mums ir vislabākais patologs klāt, tad mēs vairāk varbūt pievērsīsimies tiešiem slimības aspektam, un pēdējo 5 gadu laikā ir milzīgs izrāviens tieši paša audzēja analīzē, audzēja ģenētikas izpratnē, un tad, kad mēs saprotam audzējā dažādas vājās vietas, tad mēs mākam pa viņām uzsist, tā primitīvi runājot, un nogalināt šo audzēju tieši atbilstoši kaut kādai viņa konkrētai vietai, nevis kā agrāk, kad bija tikai ķīmijterapija, kas bija šūna inde uz jebkuru ļaundabīgu šūnu. Mēs agrāk vienkārši ieraudzījām vēzi, un sākām vislielāko indikas bendēšu pa priekšu vēžu. Nu, varbūt arī netika primitīvi, nu, katram audzēja veidam bija savu ķīmiju preparātu, bija atrasts labākās schēmas, toksicitātes, bet nebija mērķa terapijas un nebija arī izpratnes, ka, piemēram, plaušu vēzes, tie ir vispār kādi 6 dažādi vēži, ka tas nav vienkārši tāds plaušu vēzes vai krūts vēzes, ka tie ir dažādi vēži. Un tas galvenais tāds pozitīvais, ka sākot no pagājušā gada jau ir standartizēts audzēja ģenētiskās izmeklēšanas iespējas, un visā pasaulē ir vairākas kompānijas, kas cīnās arī par šo tirgu, ja tā varētu teikt, bet galvenais, ka tas ir pieejams, ka var arī tādiem audzējiem, kur nav pilnībā skaidra, teiksim, tā viņu izējas vieta, var noteikt ģenētiskos rādītājus un viņu ārstēt atbilstošiem ģenētiskiem rādītājiem. Jau teikt, mēs sabaidīsim to pacientu līdz galam un pateiksim, ka mēs vēl viņu ģenētiski ārstēsim. Nē, es domāju, ka mēs tieši otrādi, mēs iepriecināsim šo pacientu, ka nebūs tik vienkārši, ka viņam atradīs kaut kādu audzēju un ārstēs visus plaušu vēžus vienādi. Plaušu vēzes ir Jānim Pēterim un jebkuram, un visi vienādi terapijas saņem.
ieņem, tāpēc, ka tāds ir standarts. Mēs otrādi iepriecināsim, kad arī tagad tas notiek, ka pirmkārt mēs analizējam pašu pacientu, jo pacienti arī ir dažādas blakus slimības panesamība, un plus mēs analizējam viņu audzēju, un varētu būt tā, ka ar pilnīgi vienādu diagnozi, kas rakstās uz papīra vienādi, divi cilvēki saņem pavisam dažādu terapiju. Labi, profesor, ķersimies pie tā, ko dara patologs, tad, kad viņš patologa vieta personalizētā ķīmijterapijā uz priekšu. Tad būtībā patologs un patologi ir tā nozare, un patologs ir tas ārsts, kurš būtībā, jā, kuru pacienti pamata neredz, jā, un varbūt pat nezina, ka šis ārsts ir un piedalās šo pacienta aprūpē, bet īstenībā, jā, patologi ieņem vienu no būtiskākajiem vietam tieši pacienta ārstešana un tīpaši personalizēta ārstešana. Tātad, ko dara patologs? Patologs no audu paraugiem, ko paņema no pacientam, tas ir vai no biopsijas materiāls, vai operācijas laikā, patologs izmeklē šos audus un nosaka pacienta diagnozi, kur, piemēram, onkologija patologa atzinums ir zelta standarts. Būtībā audzē diagnoze tiek noteikta pēc patologa slēdzina. Attīstoties medicīnas tehnoloģijām, patologa uzdevums tagad ir ļoti paplašinājies. Patologs audos, izmantojot vairākas metodes, nosaka, kāpēc tieši šī noteikta slimība ir attīstījusies, piemēram, kāpēc tieši šis audzis ir attīstījis un kādi mehanismi ietekmēja šī audzi attīstību. Un patologs nosaka audus šīs vielas un pēc tam, pamatojoties uz patologa atzinumu, pret šim vielam var izvēlēties atbilstošu ārstešanu. Un tieši tā būs viena no efektīvākajiem, jo katram pacientam un katram audzim šis vielas var atšķirties. Bet tad, cik lielā mērā jūs skrieniet pats uz operāciju zāli un cik lielā mērā jūs sēdiet savā kabinetā un ar ļoti smalku aparatūru to visu dariet? Aptuveni 20% laiku patologs pavadā operācija zāle, kur piedalās tā saucamā interoperatīvais izmeklējumus, kur patologs operācijas laikā, kad cirurgam, onkologam nav skaidra diagnoze un iepriekšē izmeklēšana neļāva noteikt diagnoze, patologs operācijas laikā 10 minūšu laikā izmeklē šo paraugu. Ja, tas nozīmē, tātad vispār jau viņam izzinām diagnozi, tikai tā zinām, tad diagnoze nav tik precīzi zinām. Tieši tā. Un jūs tagad varētu diezgan precīzi noteikt, un pēc tam jūs ņemiet to materiālu vēl pie sevis, apstrādājiet, pētiet ģenētiku un pārējās lietas, un nosakiet, kurā līmenī vislabāk uz šo ļaundabīgo šūnu iedarboties. Tieši tā, jo kā es minu, ja intraoperatīvā izmeklēšana mums aizņem 10, 15 maksimāli minūtes, kas ļauj patikt noteiktu diagnoze, tad, lai izpētītu, kāpēc tieši šī slimība ir attīstījusies un kā to vislabāk var ārstēt, tas, protams, prasa papildus izmeklēšanas metodes un arī laiku, kas vidē sastāda 5-10 darba dienas. Patiesībā tad tā onkoloģija mūsdienās ir ne tikai patologs un ķīmijterapeits, bet vēl visnotkārt 5-6 citi, lai tā komanda būtu pilnībā. Tas, kurš vicina to nazi, tas ķirurgs, tas, kurš dod to narkozi, un dod to stars. Pastāst man lūdzu, tik un tā audzēji attīstās, ir kaut kādas jaunas klasifikācijas, ir kaut kādas jaunas lietas, kas nāk pie vēžiem. Ir absolūti jaunas klasifikācijas, kā profesors teica, ir tiek noteikts konkrētas mutācijas, un teiksim, plaušu vēzim ārstēšana jau ir atkarīga no šīm mutācijām. Ja ir konkrētā mutācija, ir konkrētais medikaments. Tas varbūt ir tāds, varētu teikt, vienkāršākais variants, bet ir diezgan bieži arī dažādi robežu varianti, ir jauktas audzēju forumas, un profesors tā ļoti pieticīgi teica, bet patiesībā tagad patoloģiska atbilde ir ļoti liela, tiek veikti imunohistoķīmiskie izmeklējumi. Tiek ļoti daudz faktori jau tagad noteikti, tā kā es gribētu cilvēks atkal tā kā varbūt iepriecināt un tieši iedrošināt, ka jau pašlaik notiek šī personalizētā medicīna, jo mums ir gadījumi, ka, teiksim, ir zarna audzējs, bet patologs nosaka, ka tur ir arī neiroendokrīnas komponentes, pacients saņem terapiju atbilstošim kombinātam audzējam, jo zināmā mērā varētu teikt attīstoties onkoloģijai,
rodas iespējas, ka arī audzēji kaut kā drusku mutē un kļūst arī tā kā gudrāk un attīstītāk, jo ir kaut kā sajūta, ka tad, kad mēs sākām strādāt tos daudzos gadus atpakaļ, kad bija pāris ķīmija preparāti, tad principā arī lielākā tiesa audzēji ļoti labi pakļāvās šiem dažiem ķīmija preparātiem un tā gaita bija diezgan laba. Tagad ir diezgan daudz kombinēta audzēji. Mums ir pacienti, kuram ir vienlaicīgi divi dažādi audzēji, kur arī ir absolūti kardināls patologs slēdziens, ka tas nav viens audzējs ar metastāzi. Tāzēm, bet ka tie ir divi dažādi audzēji, kas, protams, rada slogu konsīlijam izdomāt ideālāko ārstēšanas veidu, ja tie ir dažādi audzēji ar dažādu jūtību uz preparātiem. Bet, principā, viss ir ļoti attīstījies un arī Latvijā, neskatoties uz finansējumu, audzēji tiešām kļūst par kronisku slimību. Un mums tiešām ir pacienti, kas ārstējas 5, 6, 7 gadus metastātiski audzēji, kas gan nenozīmē, ka nav jāakcentē agrīnā diagnostika, jo, protams, ka paliek spēkā tas, ko vienmēr mēs sakam, ja pacients ir laicīgi diagnosticēts pirmā stadija, viņš ir izārstēts un viņš ir aizmirsis šo diagnozi. Ja viņš ir metastātisks vēzis, viņš ir dzīvs, bet viņš turpina ārstēties. Ja tu tā pieskāries jau dažādām ļoti smalkām metodēm, tad es lūdzu profesoru, tātad kā jūs veicējat, nu, teiksim, šādas personalizētās medicīnas testēšanas, kādas ir tās jaunās metodes, uz kurām jūs pašlaik strādājat? Jā, tad būtībā patologiem standarta metodes, ko mēs veicam, izmantojam, tas ir trīs metodes, ko mēs izmantojam vienmēr izmeklēt jebkuru materiālu. Un pēc tam atkarība no pacienta diagnozes un nepieciešamības veikt specifisku testēšanu ir klāt vēl četras metodes. Mums Latvijā pašlaik ir pieejamas divas metodes, ar ko mēs veicam audzēju personalizētā testēšanu. Tā ir imunhistocīmija un in situ hibridizācija. Tagad jūs izskaidrojat, jo šos vārdus lēnām atkārtot vēl skaidrojot, lūdzu. Tātad imunhistocīmija, tā ir metode, kas ļauj noteikt audus specifisku vielu, visbiežāk tas ir proteīns, kas izraisa noteiktu slimību. Un parasti šī viela ir ar specifiskām mutācijām. Un to nosaka imunhistocīmija. Es tik piebildīšu, ka tas ir ārkārtīgi svarīgi, jo ir rajona kādreiz patologa slēdziena, kur nav veikta imunhistoķīmija un ir iespējams zināmas kļūdas. Un tādēļ mēs ļoti augstu vērtējam un uzskatām, ka ir absolūti nepieciešama, lai morfoloģija tiek veikta specifiskās iestādēs, jo tā, ja, nu, tad ir veikti visi imunhistoķīmiskie marķeri, kuriem ir jābūt veiktiem. Tas ir ārkārtīgi svarīgs tāds punkts. Jā, un otra metode, tā ir in situ hibridizācija, kas nozīmē, ka tiek meklēti jau gēnu mutācijas tur, kur noteikti rajona gēns ir bojāts. Ja imunhistocīmija tā ir viela proteīns, tad in situ hibridizācija tas ir gēns. Jā, olbaltumviela. Jā, bet gēns, tas jau būtu, teiksim, kaut kādā DNS. Tieši tā. Gens jau tas jau ir DNS līmenī. Un tā metoda ir bieži vien ir ļoti svarīga īpaši piena dziedzera patologija, kur vairākiem pacientiem var pierādīt specifisku vielu klātbūtni tikai ar šo metodi. Un pēc tam vairāki arī medikamenti, tā skaita kompensējumi, balstas uz šī metodes izmeklēšanas rezultātiem. Un nākamas jaunas metodes, ko mēs plānojam ieviest, tas ir tādas, kur vienlīdzīgi var novērtēt vienā testēšanas reize desmitiem, simtiem un pat tūkstošiem molekulu. Un šīs metodes būtībā varēs arī pateikt pilnībā visu spektru, kas ir izmainīts audzējam, un varēs arī noteikt pacienta prognozi, respektīvi, kā vai ir būs iespējams, ka slimība pirma uzliesmos no jauna un būs recidīvs, vai risks ir tam ir zemāks. Un šis metodes novērtē tad pilnībā visu audzējo vielu, kādas ir audzējumi, ir ļoti, ļoti perspektīva. Un tad, to mēs tas ir tās divas metodes, kuras jūs teicāt, kas mums vēl nav? Tieši tā. Viņas pasaulē jau ir? Pasaule ir, bet arī ne visas valstis. Un vairākas valstis tas turpina katru gadu pilnveidoties. Cik tālu mēs esam no šādas, nu, teiksim, dažādu, nu, teiksim, molekulu noteikšanas līmeņu? Pašlaik mēs vienlaicīgi nosakām dažas molekulas, būtībā divas vienlaicīga parauga mēs varam noteikt pašlaik. Bet kā mēs tiksim līdz tam tūkstotam?
Ne, nu jūs prognozes, ne jau par to, ka es jums tagad uzmācos, ka valsts, teiksim, galvenais onkologs, jūs mums pēc mūsu izpratnes, onkopatologs pēc mūsu izpratnes jūs esiet, bet kā jums liekas, kad mēs tiksim līdz tam? Nu, mēs nepratraukti gan nodeļa, gan arī patologijas dienas kopumā strādājam pie nozares pilnveidošanas, un mēs sagatavojam arī potenciālus izmeklējumus, kas būtu nepieciešami Latvijas pacientiem un kuri būtu jāievieš. Un to iesniedzam arī Nacionālajā veselības dienestā. Un īstenībā es domāju, pēc viena diviem gadiem šie izmeklējumi varētu būt pieejami arī Latvijas pacientiem. Jā, es arī gribēju teikt, ka visu tūkstot varbūt pašreiz mums nemaz nevajag, jo ir tomēr zināms zāļu daudzums, kas ir konkrētiem gēniem, un pašlaik ir diezgan daudz gēnu, kuriem pretī terapija vēl nav atklāta. Un no vienas puses, ja terapija nav atklāta, tad šī gēna noteikšana ir drusku teorētiska. Tiem gēniem, kuriem jau ir pretī terapija, es domāju, ka mēs esam diezgan tuvu, daļu jau arī nosaka, un es domāju, ka principā tā situācija nav tāda bēdīga. Otrādi varētu teikt, ka vai mūsu Nacionālais veselības dienas tiks līdzi ar apmaksas iespējām, jo pašlaik mums arī jau ir atteikumi, ir iespēja noteikt citās valstīs pacientiem. Mēs nosakām, teiksim, plaušu vēzim alka gēnu. Tur ir ļoti konkrēta terapija tikai šim gēnam, bet pacienti, kuram ir atrasts, ir atteikt šī terapija par valsts naudu. Tā kā te, protams, ir jābūt tādam balansam, diagnostikai būtu jāiet roku rokā ar terapiju. Ja ir tikai diagnostika un pacients netiek ārstāts, tad nu, patiesībā varbūt, ka tā diagnostika ir drusku priekšlaicīga, ja pacienti neārstē tāpat. Jā, ja kurā gadījumā ir tādī, onkoloģijā ir kaut kādas dažas īpatnības. Pirmkārt, visi zemeslodes iedzīvotāji noveco un agri vēl sagaida savu vēzi. Nu, varbūt nesagaida, bet principā viņam vajadzētu sagaidīt savu vēzi. Katrā otrkārt, tu pats teici, ka vēzis kļūst aizvien sarežģītāks, jo mums vairāk viņi arī sasniedz lielāku diferenci. Un trešais, farmācijas kompānijas rada aizvien jaunas un jaunas medikamentus, kas ir ļoti dažādi. Kāda ir attīstības perspektīva tieši šajā terapijā? Perspektīva ir ļoti laba. Es domāju, ka pacientu, nu diezgan bieži presē mēs redzam agresiju pret medikamentiem. Es domāju, ka nevajag jaukt dažādas lietas. Viena lieta ir pārtikas piedevums, kas vispār nav medikamenti un kuras varbūt tiešām nebūtu jālieto un jāņem ķiploki. Bet onkoloģijā ķiploku sēdot jūs nevarat izārstēties. Un onkoloģijā medikamenti ir absolūti esenciāli. Kā jau es teicu, diagnosticēt, ja neārstē, gandrīz nav nozīmes. Un, lai nu ko tauta neteikt, neviens medikaments, kas ir reāli ieguvis Eiropas reģistrāciju, ja viņš nav pierādījis labākus rezultātus kā vecie medikamenti, viņš šo reģistrāciju nevar iegūt. Un nevelti, teiksim, plaušu audzēju, nesīkšu un plaušu audzēju, kad es studēju, vidējā dzīvildes bija 4-6 mēneši. Tagad dzīvildes ir konkrēta mutācija gadījumā 5-7 gadi. Tā kā tas iegūms, protams, no medikamentiem ir. Cita lieta, ka nevar izraut populistiski kaut kādu vienu medikamentu un pateikt, ka viņš ārstē vispār vēzi, bet konkrēti, kā profesors teica, ir konkrēta diagnoze un pareizais medikaments pareizam pacientam, tas iegūms ir milzīgs. Un visas tā negatīvā vēršanās pret medikamentiem ir līdz tam brīdim, ka konkrēts pacients pats saslimst vai tuvinieks saslimst. Un tad jebkurš grib saņemt vispareizāko ārstēšanu, bet vēl es gribēju piebilst, ka diemžēl tomēr arī onkoloģija paliek jaunāka. Pēc statistikas viņi it kā nepaliek jaunāk, bet 2016. Gadā mums bija milzīgs pieplūdums pacienti zem 30, kas agrāk bija galējs retums. Un tomēr pacienti zem 30, un ir pacienti zem 30, un viņiem būtu jāizārstēs un jādzīvo ilgi. Tā kā es domāju, ka noniecināt onkoloģijas sasniegumus būtu diezgan muļķīgi, tad mēs būtu tāda izolēta valsts, kas... Jebkurš jaunais medikaments ir dārgāks un dārgāks, un par pakāpēm, dažreiz par divām pakāpēm dārgāks. Jā, visos... Un jebkurā gadījumā valsts finansējums, kā mēs zinām, viss ir, nu, viņš neaug. Nu, mēs esam tur cīnījušies, cik mēs gribam, un tas valsts finansējums reāli neaug. Tad cik mēs tālu esam no tā nu, pavisam modernā, pavisam personalizētā un pavisam dārgā medikamentā? Pašreiz mēs esam ļoti tālu, bet es tomēr skatos diezgan cerīgi.
jo acīm redzot iespējas sagrupēt budžetu un ieraudzīt savu tautu un vēlēties ir iespējams, jo pat Igauniju un Lietuvu visi saka, nevajag salīdzināt, es nesalīdzinu, bet kā piemēra, kad ļoti līdzīgā valstī tas ir iespējams, es, protams, nerunāju par attīstītajām lielvalstīm, neapšaubām tas ir finansiāls sloks, ir parādījies pat jauns termins finansiālā toksicitāte, kad runā par medikamentu, tad ir šāds termins finansiālā toksicitāte, bet es skatos uz to cerīgi, jo pirmkārt, ja mēs maksimāli vēl iedarbinātu skrīningu un tomēr cilvēki saulēcīgi vērstos pie ārsta, cilvēki ievērot visu, ko ārsta biedrība saka un tiešām domest svaru un vingrot un ēst ķiploks, tad mums būtu mazāka daļa tie, kas saslimst ar 4. Stadiju, jo mums būtu mazākā 4. Stadijas daudzums, jo mums labāk mēs viņus varētu ārstēt neapšaubām, jo mums vēlāk griežas pacienti un jo mums ir pat krūts audzējiem ielais stadijas, kas ir, nu, kā kādreiz teica, vizuālā lokalizācija. Es domāju, ka tie mērķi mums ir vairāki, lai mēs atstātu zināmus līdzekļus tiešām ārstēšanai ļoti personalizētai. Cilvēkiem būtu pašiem jārūpējas par savu veselību, lai šī 4. Stadija ir tie retie ātras gaitas, nu, tādi izņēmumu gadījumi, nevis kā standārts, ka cilvēks neiet pie ārsta, un tad visiem ir gandrīz ielaists audzējs. Ok, tātad atgriezīsimies pie patanatomijas. Vai tā ir taisnība, ka mums būs liels nopietnas patanatomijas centrs? Tādi plāni ir, un ar veselības ministres atbalstu pagājušā gadā Austrumu slimnīcai tika delegētas funkcijas izstrādāt valsts patologijas centra vīziju un attīstības darbības plānu, ko Austrumu slimnīca šo darbu ir pabeigusi un arī iesniegusi ministrijai, un notiek arī pašlaik arī diskusijas darba grupas ietvaros. Un es domāju, ka, kā jau arī tika minēts, ka tiešām audzēja ārstešana viens no sākuma posmiem ir jābūt ļoti adekvātai un, es patiktu, pat izcilīja diagnostikai, lai pēc tam varat arī piemērot es atbalstušu ārstešanu. Un tiešām šī valsts patologijas centra funkcija būtu nodrošināt līdzvērtīgas iespējas visiem Latvijas pacientiem veikt izmeklēšanu šajā centrā no jebkuras reģionālas slimnīcas, no jebkura reģiona, ne tikai no Rīgas. Un nākamais, ko šis valsts patologijas centrs plānu īstenot tas plānu, arī sadarbībā ar augstskolām veikt gan modernu studentu apmācību, ne tikai patologija, bet arī saistītās nozares un iesaistītās arī zinātniskajās pētījumus. Jo zinātniski pētījumi ir arī tā sfēra, kas mums palīdz arī atklāt jaunas metodes un varētu pēc tam būt arī jauni arī ārstešanas jaunas stratēģijas. Uz to mēs skatāmies un es ceru arī, ka ņemot vērā atbalstu, kas ir gan no ministrijas, gan no administrācijas, ka šis projekts tomēr sekmīgi realizēsies, jo tas būs ieguvums visiem Latvijas pacientiem. Es gribētu teikt, ka pagājušo gadu bija kaut kas dzēršs nepamatotas spekulācijas, ka mūsu patoloģijas dienas esot kā Afrikā un vēl dažādi citādi. Es gribētu jūs tādu ļoti vienkārši pateikt to, ka pateicībā mūsu patoloģijas dienas ir pietiekami labā līmenī un mēs nepārtraukti mācāmies kopā ar, piemēram, Rietumu Eiropu strādājumu kopā viņiem, taisam nepārtraukt savstarpēju zināšanu apmaiņas. Jā, tieši tā mums ir valsti, pašlaik ir ap 15 patologijas laboratorijām, no tām 3 ir akreditētas atbilstošas starptautiskiem standartam. Tas ir 3 vadušas laboratorijas, kur būtībā 90% notiek izmeklējumu. Un jā, mēs nepārtraukti sadarbojamies gan ar ārzemju patologiem, gan ar ārzemju zinātniekiem, un regulāri viņi arī brauc arī pie mums, lai organizētu kopīgus gan zinātniskus projektus, gan seminārus. Un būtībā mēs nepārtraukti pilnveidojam mūsu dienestu, lai tas būtu